Sveicināti raidījumā spried ar Delfī, Delfī TV un RTV ētrā studijā Andris Auzāns. Pasažieru pārvadājums ar autobusiem reģionos apdraud gan šoferu trūkums, gan neskaidrā situācija konkurences padomas atklātā pasažieru pārvadātāju karteļa dēļ. Atgādināšu, ka konkurences padoma praizliek vienošanos reģionālās nozīmes pasažieru pārvadājumos piemēroja naudas sodu kopumā 1,975 miljonu eiro apmērā trim reģionālajiem pasažieru pārvadātājiem akcijas sabiedrībai Liepājas autobusu parks akcijas sabiedrībai Nordeka un SIA Latvijas sabiedriskais autobuss. Vai iespējamā līguma laušana ar kartelī iesaistītajiem pasažieru pārvadātājiem var novest pie autobusu satiksmes sabrukuma valstī par to runāsim šajā raidījumā. Šodien studijā autotransporta direkcijas juridiskās dēļas vadītāja Vizma Bahareva, sveicināti. Labdien. Un biedrības Latvijas pasažieru pārvadātāju asociācija prezidents Ivo Ošinieks. Labdien. Labdien. Autotransporta direkcija pagājušo mēnesi bija piedāvājusi konkurences padomes lēmumā par neatļautu vienošanos iesaistītajiem pasažieru pārvadātājiem laust līgumus uz savstarpējās vienošanās pamata. Kā šobrīd izskatās, vai šāda vienošanās vispār vēl ir iespējama? Jā, tiešām. Arī mūsu, mums kā skaidrā dienas laikā šīs te konkurences padomes lēmums nokrita uz galvas tieši tāpat kā visiem nozarē iesaistītajiem. Mēs kopā ar visu nozari par to uzzinājām janvāra sākumā. Skaidrs, ka situācija nav viennozīmīga. Skaidrs, ka šāda pārkāpuma atklāšana sadragā vispār šo te nozares pamatus. Un pirmā reakcija noteikti ir jālauž līgumi, jānodrošina rezerves varianti B, C un tā tālāk, bet tad iestājās šīs te juridiskais aspekts un tikmēr, kamēr šī te konkurences padomes pieņemtais lēmums nav kļuvis neapstrīdams, nepārsūdzams, šiep ir vienkāršā valodā sakot, kamēr tiesa nav pieņēmusi gala redzējumu šajā lietā, nu, tik vienkārši nav iespējams atkāpties no līguma saistībām. Tādēļ direkcija nāca klajā ar piedāvājumu kartelī iesaistītajiem uzņēmumiem vienoties savstarpēji par līguma pirmstermiņa izbēgšanu, veicot samaksu par veiktiem jau pakalpojumiem, attiecīgi tajā brīdī, kad mēs izvēlēsimies konkursa kārtībā, kas tad brauks vietā. Jo pāri visam šim konkurences padomes pieņemtajam lēmumam noteikti stāv pasažieru intereses, noteikti stāv nepieciešamība un pienākums nodrošināt sabiedriskā transporta pakalpojumu nepārtrauktību, vēl jau tāpēc, ka kartelī iesaistītie uzņēmumi izpilda pakalpojumu vairāk kā 30 miljonu kilometru apjomā, tās ir 7 maršruta tīkla daļas, ļoti lielas daļas, tie ir tuvu 40% no visa kopējā maršruta tīkla un skaidrs, ka tik vienkārši ar vienu dienu kāds nestāv rindā un nav gatavs pārņemt. Tāpēc direkcija nāca klajā ar piedāvājumu vienoties tajā brīdī, kad mēs atrodam, kas brauc vietā. Uzņēmumi domāja, un mēs esam saņēmuši tieši, manuprāt, vakar pēdējo atbildi, ka nē, viņi nav gatavi parakstīt tādu vienošanās, jo viņi fundamentāli nepiekrīt tam, ko ir konstatējusi konkurences padoma. Viņi ir iesnieguši arī prasības tiesā par šī konkurences padomas lēmumu atcelšanu pilnībā. Ne tikai naudas soda samazināšana vai atcelšana, bet pilnībā konstatējot, ka tāda karteļa vienošanās nav notikusi. Tā kā šobrīd varam teikt, ka vienoties mums appusē noteikti neizdosies. Tātad tas nozīmē, ka vienošanās nav iespējama, jo šie uzņēmumi pasaka, ka tiesāsies. Jā, tie uzņēmumi pasaka, ka tiesāsies. Cik smagā situācijā šobrīd esam nonākuši šīte konkurences padomes lēmumā un šīte karteļa dēļ? Nu, ja mēs runājam par doto situāciju, tad pagaidām jau vēl nav, kā Bahareva kundze teica, tad viss ir procesā šobrīd. Smagais lēmums varētu būt arī brīdī, kad šie līgumi tiešām tiek lausti. Šai gan jāsaka tā, ka no tiem 7 līgumiem divi šobrīd ir tādā stadijā, kad viņi nav uzsākti. Un tur mēs saredzam, ka šis process varētu būt tomēr ātrāks, jo nav jāgaida šīs konkurences padomes lēmums attiecībā uz šo karteļu vienošanu, nu, stāšanos spēka pa karteļu vienošanos. Bet es negribētu šobrīd baidīt pasažierus ar to, ka tūlītās rītā tik kaut kas slikts notiks, nenotiks, jo vienkārši pārdājumi šobrīd turpinās. Jautājums ir, kā mēs to situāciju atrisinām un loģiski saliekam soļus pa soļiem ejam.
Jā, vienošanās tātad nav iespējama. Kas ar šo te iespēju laust līgumus notiek tālāk? Nu, šobrīd direkcija ir pieņēmusi lēmumu, ka mēs arī nogaidām tad situāciju, kas notiek ar konkurences padomes pieņemto lēmumu, kā tiesa skatās, tiesa pārbaudīs tiesiskumu šī lēmuma un attiecīgi arī visus iegūtos pierādījumus, cik viņi bija pietiekami, lai konkurences padoma varētu pieņemt šādu veidu lēmumu. Nu, jāskatā attiecībā uz konkurences padomes pieņemto lēmumu, mums arī tāda nogaidošā pozīcija. Skaidrs, ka tas mulsinošais visus ir tas, ka tas var ilgt ilgāk nekā mēs visi zinām, cik mums notiek tiesāšanās, ka tas nav jautājums gada jautājums, ka tas visticamāk ir gadu jautājums, bet pilnīgi piekrītot Ošinieka kungam, noteikti tas nav tā, ka mums kāds rītā nebrauks, jebkurā gadījumā tiek meklēta risinājuma, un jāatzīmē, ka šie uzņēmumi pat ja mēs nelaužam līgumu, pat ja pieņemam tādu situāciju, ka uzņēmumi nostrādā visu noteikto periodu, kas ir kuram paredzēts līgumā, ir līgumi, kuri vēl brauks 7-8 gadus, tomēr valsts ir paredzējis vairākus instrumentus, kā arī mēs nākotnē varēsim vērsties pret šiem uzņēmumiem. Mēs esam aprēķinājuši pirmšķietamo, protams, tā ir pirmšķietamo zaudējumu kompensāciju, ko mēs varētu piedzīt tiesiskā ceļā no uzņēmumiem, kas ir atzīti par tādiem, kas ir iesaistīti kartelī, un tie ir vismaz 10% no pakalpojuma cenas, un šī brīža aplēse saka, ka tas ir 3 miljonu eiro gadā. Par katru nostrādāto gadu mēs šobrīd ceredzam, ka mēs varētu mēģināt atgūt par labu valstī 3 miljonus no uzņēmumiem, kas ir iesaistīti kartelī. Skaidrs, ka uzņēmumi ir sabojājuši absolūti savu reputāciju un liegums dalībai tuvākajos, un arī jāskatās arī tālākajos iepirkumos ir diezgan liels. Šobrīd skaidrs, ja jebkuras izsludinātās iepirkuma procedūras, ko direkcija plāno, un uzņēmumiem tādas tiesības iegūt līgumu vairs nav, sākot ar šī gadu. Un attiecīgi tajā brīdī, kad tiesa nospriedīs jautājumu par to, vai konkurences padomes lēmums stājas pilnā apmērā, kļūst neapstrīdams, nepārsūdzams, arī no tā brīža vēl 3 gadi ir liegums dalība iepirkumos. Kopumā uzņēmi sabojājusi savu reputāciju, ne tikai ir, jāsaka, tā saņems bargu sodu attiecībā uz finansiālām sekām, kas rada gan konkurences padomes pieņemtais lēmums, gan tiesības mums kā pasūtītājiem vērsties, un mēs šīs tiesības viennozīmīgi izmantosim, gan arī šī reputācijas jautājums liet šiem uzņēmumiem dalību jau nākamajos iepirkumos un startēt šajā nozarē. Tad jūs tikai secinu, ka tiesāšanās ar šiem uzņēmumiem varētu ilgt gadiem, vai no pasažiera viedokļa skatoties, tas varbūt pat ir labāk nekā kaut kāda milza turbulence līguma laušanas gadījumā? Mans viedoklis ir absolūti nē, jo jāsaprot tas, ka šis pārkāpums tomēr ir smags pārkāpums, kā konkurences pārkāpumi. Un tas dod signālus, teiksim, ja pēc šīs tiesāšanās paliek spēkā konkurences padomes lēmums, tas tomēr norāda uz to, ka šī vienošanās ir bijusi. Un tas savukārt dod sliktu signālu pārējiem tirgus dalībniekiem par šīm te iespējām, kad konkursā var startēt arī savādāk, nevis tā, kā visi bija pieņēmuši pēc normāliem noteikumiem. Līdz ar to mēs uzskatām, ka īsti nav, mēs neredzam šobrīd, kad būtu iespēja šiem te uzņēmiem nobraukt šos te līgumu līdz beigām. Mēs gribētu redzēt šo risinājumu krietni ātrāk nekā līdz šim te līguma beigām. Bet tad jūs piekrītat, ka tiesas lēmums ir jāsagaida? Attiecībā, kā jau es teicu, attiecībā tur jāizvērtē divas lietas. Attiecībā uz tām līgumiem, kas jau ir uzsākti pildīt, jā. Būtībā ir vismaz pirmšķietami pirmais tiesas lēmums ir jāsagaida, lai tomēr mēs pārliecinātos, kurā pusē tomēr ir taisnība, ja jau reiz šie ir pārsūdzēti. Otrs, kā jūs pieminēju, šīs te divas lotas atsevišķas, Siguldu, Limbažu un Cējas, tur šo risinājumu mūsuprāt var rast daudz ātrāk. Jo tur šie pārdēmi nav uzsākti. Vai ir kaut kāda starpība juridiski šajā te situācijā starp līgumiem, kas jau ir spēkā un kur darbība vēl, teiksim, pasažieru pārvadājumu vēl nav uzsākta? Nu, ir jā, mums ir juridiska starpība ir tajā, ka ir pieņemts Valmieras rajona tiesas spriedums attiecībā uz divām maršruta tīkla daļām, kur akciju sabiedrība Nordika
Nordikai tika pagarināts sagatavošanās laiks līguma uzsākšanai, un tas tiek paredzēts, ka viņiem bija plānots, ka viņi uzsāks šī gada 1. jūlijā. Pilnīgi pievienojas, pakalpojums nav uzsākts. Vienīgā nians ir tāda, ka notiek sagatavošanās pakalpojumu uzsākšanas. Tas nozīmē tehnikas iegāde, materiālu tehnisko resursu iegāde un tā tālāk. Tiesas spriedums ir pasludināts, ja es nekļūdos, 3. martā. Tātad attiecīgi 2. martā, precizēju. 2. martā direkcija ir pieņēmusi lēmumu, iekšējo, kad respektējot šo tiesas redzējumu attiecībā uz šo jautājumu, kā viņš tiek risināts, mēs šo tiesas spriedumu nepārsūdzēsim kasācijas kārtībā. Tātad mēs daļai varētu būt, ka mēs arī nepiekrītam tiesas izdarītajiem secinājumiem, bet ņemot vērā šo konkurences tiesību aspektu attiecībā uz akciju sabiedrību Nordeka, direkcija šo tiesas spriedumu nepārsūdzēs un vienīgais, kas var to izdarīt attiecīgiem akciju sabiedrība Nordeka. Ja Nordeka to izdara, tad mums, diemžēl, atkal kārtēja juridiskā kolīzija iestājās, ka spriedums nav stājies spēkā. Jā. Un tad tā vienošanās attiecībā uz sagatavošanās laiku ir spēkā un uzņēmumam ir tiesības turpināt gatavoties. Mums noteikti norit smags darbs gan izvērtējot šīs iespējamos risinājumu variantus, lai gan uzņēmumu nedot nekādas cerības attiecībā uz to, ka viņi varētu turpināt darbu, gan arī būtu jāsagaida kā minimums 2. aprīlis, kad mēs saprotam, vai tiesas spriedumu kāds ir pārsūdzējis. Direkcija ir pieņēmusi lēmumu bez tā, ka mēs nepārsūdzam šo lēmumu, tas ir skaidrs iestādes pozīcija, kādu mēs paužam, arī plānojam izsludināt atkārtot iepirkumu šajās divās lotēs. Tā iemesla dēļ, lai mēs nenonāktu situācijā, kad beidzās kaut kādas tiesāšanās un pārējais periodi, un mums nav kas brauc. Ziņi par to šobrīd arī dzen varam paskatīties uz ekrānu. Es tad gribētu arī precizēt, cik lielā mērā šis lēmums tad tomēr ir pieņemts nu, šīs karteļa ēnas dēļ, vai tomēr tieši vairāk tādēļ, ka uzņēmums Nordeka laikus nespēja izpildīt savus līgumus Vidzemē? Es domāju, viennozīmīgi karteļa lieta ir spēlē ļoti lielu lomu. Tas ir ļoti smags pārkāpums, kuru mēs nevaram ignorēt. Neviens, ne tiesa, ne direkcija, ne nozara nevar ignorēt, ka šis ir smags pārkāpums, kas ietekmē tālāk un rada kaut kādas sekas. Tostarp sekas uzsākto līguma darbību konkrētajās maršrutatīkla daļās. Tur gan jāsaka, ka tiešām tā situācija attiecībā uz nepārtrauktību, lai pasažieri saprastu, nav jāsatraucās, tur ir kas brauc. Tur ir noslēgts līgums ar akciju sabiedrību CATA, ar tiesībām šo līgumu pagarināt vēl uz gadu. Tā kā tur pie jebkādiem šī brīža direkcijas pieņemtajiem lēmumiem ir nodrošināta sabiedriskā transporta pakalpojuma nepārtrauktība. Un, nu, mēs cerīgi skatāmies, ka uzņēmums arī būs gatavs pagarināt uz šo gadu, lai tā turbulence mazinātos un attiecīgi tiktu pieņemti racionāli pareizi lēmumi katrā no šiem jautājumiem. Bet gribēju precizēt, vai var sludināt jaunu iepirkumu, ja Nordeka gatava turpināt tiesāties un pārsūdzēt šo te tiesas lēmumu, kas uzdod autotransporta direkcijai atcelt līgumus ar uzņēmu? Te gribētos piezīmēt, ka tāds uzdevums nav atcelt noslēgtos līgumus. Jā, šī tiesa nav nolēmusi atcelt, tiesa ir nolēmusi, ka vienošanās, kas ir noslēgta, ir par sagatavošanās laiku ir atceļama, bet pats attiecībā uz pašu līgumu šāds lēmums nav pieņemts, bet sagaidam 2. aprīli, iespējams, ka uzņēmums arī nebūs gatavs tiesāties, jo par šo jautājumu vismaz mums šobrīd ar uzņēmumu nav bijusi nekāda komunikācija, tā tiek plānota tuvākajā laikā par viņu plāniem attiecībā uz šo te spriedumu un tālākām darbībām, jo uzņēmums šobrīd gatavojās pakalpojumu uzsākšanā, uzņēmums piegādā autobusus un mums arī kā valsts kapitāla sabiedrībā jāsaprot, kas te notiek tālāk ar šiem resursiem, ko viņi būs sagādājuši, vai mums ir vērts viņus skatīt, pieņemt, vai tur ir pilnīgi citas darbības. Jā, kāds ir jūsu vērtējums par šo situāciju ar Nordeku Vidzemē un to, ka autotransporta direkcija ļāva, teiksim, to līgumu sākt gadu vēlāk? Nozare uzskata, ka tas nebija pareizi, jo būtībā tie ir būtiski līguma grozījumi.
Un, kā jūs teicu iepriekš, visi pārādātāji, kas startē iepirkumā, visiem bija skaidrs spēles noteikumi, kad cik ilgs uzsākšanas periods, kad mēs uzsākam, kad beidzām, un uz to tika gatavot piedāvājumi. Konkrētā situācijā nākot pretī vienam uzņēmumam, protams, nozara arī nesaprašanā par šo, un tāpēc mēs gan šeit aicinātu ATD vadību un arī pārējos bišķi savādāk paraudzīties uz šo te vidzemes situāciju, jo, jā, ar CATU ir šis līgums ir ar iespēju pagarināt, bet ir iespēju pagarināt uz vēl vienu gadu. Un līdz ar to arī šim uzņēmumam ir jābūt pilnīgā skaidrībā jau šodien, kas viņam būs nākotnē. Lai nebūtu tā, kad pienāk 1. Jūlijas un viņam pasaka, nē, jūs pakalpojumi vairs nav vajadzīgi. Bet ja mēs skatāmies uz 1. Jūliju, nemžēl, ja arī akcijas sabiedrība Nordeka šos autobusus būtu spējīgi piegādāt, tad liela problēma būtu atkal ar darbspēku, ar autobusu vadītājiem. Un mēs neredzam, kā dotajā situācijā Nordeka varētu pilnvērtīgi uzsākt šo pakalpojumu ar 1. Jūliju šī gada, Un tāpēc mēs tomēr redzam šo situāciju, ka šie līgumi šīs divās lotējas tiek lausti. Ko par to var teikt? Nu, pirmkārt, viena replika par to, ka nozare ir pret sagatavošanās laiku ilgāku nekā 13 mēneši. Jāsaka tā, ka konkursa nosacījumi ir veidoti 2019. Gadā, kad nec direkcijas, nec domāju, nec nozarē nebija nec informācijas, ne nojausmas, kas notiks tālāk. 20. Gads mums ir nesis pandēmiju ar tām ekonomiskām sekām, ko tā izraisa. 22. Gads mums ir nesis karu, kas ir ietekmējis arī visas loģistikas ķēdes, piegādes ķēdes, ražošanas un izējmateriālu pieejamības ķēdes. Šobrīd, slēdzot pēdējos līgumus 7 maršrutu tīkla daļās, neviens no uzņēmumiem nav gatavs uzsākt pakalpojumu ātrāk nekā 15 līdz 18 mēnešiem. Jau šobrīd nozare vismaz 7 līgumos ir pateikusi, mēs neesam gatavi 13 mēnešos, pamatojot to arī ar ražotāju dokumentāciju apliecinājumies, ka arī ražotāji vairs nav gatavi saražot pie tās tādas klasiskās situācijas, kas ir pastāvējis 19. Gadā. Tā ir tā fundamentāla atšķirība, kāpēc autotransporta direkcija pagājuši, kad ir pieņēmusi lēmumu dot iespēju pagarināt, jo tie dokumenti, tas dokumentu klāsts, kas tika kā pierādījumi iedoti no Nordikas puses, bija pietiekami, lai pieņem šādu lēmumu, ka termiņi kavējumi tiešām mēs saredzējam, ka viņi ir saistīti ar gan Covid pandēmijas sekām, gan arī ar karu. Tas tā ir tāda pirmā replika par to, ka nozare ir pret 13 mēnešiem. Ja. Otra replika, kad mēs gribam atkal ieiet tādās juridiskajās niansēs, bet konkursa nolikums paredzēja nosacījumu, ka par sagatavošanās laiku puses vienojās atsevišķi. Uzņēmumiem nebija jāgatavo savus piedāvājumus, ievērtējot šos 13 mēnešus, bet bija iedoti parametri, kādam ir jāatbilst šim piedāvājumam. Tātad kādam laika periodam ir jāatbilst piedāvājums. Un tā ir tā otra atšķirība, kam mēs varbūt daļai nepiekrītam un nepievienojamies tiem secinājumiem, ko ir izdarījusi tiesa, attiecībā uz to, ka tie 13 mēneši tika iekalti. Viņi, diemžēl, Labi, varbūt nebija. Neiesim juridiskās niansēs, bet kopumā secinot, nu, vai varam tad uzskatīt, ka autotransporta direkcija no jūs Mēs tā var secināt, ka autotransporta direkcija ir labvēlīgāka pret vieniem pasažieru pārvadātājiem un mazāk labvēlīga pret citiem? Dotajā brīdī to var secināt, jo būtībā, ja mēs runājam par tiem uzsākšanas termiņiem, šeit jānodala ir, jo šis iepirkums, būtībā viss šis konkurss ir sadalīts 3 atsevišķos iepirkuma daļās. Un šī te otrā iepirkuma daļa, par ko mums šobrīd ir diskusija, tani iepirkuma daļā 2 pārvadātāji neskapēc varēja iekļauties šīs noslēgtos līguma termiņos, viens pārvadātājs nevarēja iekļauties. Un tad ir jautājums par šiem te argumentiem, kāpēc nevarēja iekļauties, ja 2 uzsāka līgumā paredzētojas termiņos. Jo līgumā bija atrunāts termiņš, ar kuru tiek uzsākt šie pārvadājumi. Šeit nav diskusija vai pakalpojumu sniegšanai, sagatavošanai ir vajadzīgi 13 mēneši vai 17 kā tagad, jo šeit ir atkal trešā par šiem te ilgākiem termiņiem šeit ir diskusija, šie līgumi tagad tikai tiek slēgti. Mēs runājam par līgumiem, kas jau bija noslēgti iepriekš. Tā kā šeit ir jāvērtē arī no tā aspekta. Un ja mēs skatīsimies, teiksim, ja tiks izsludināts jauns iepirkums, protams, es ceru, ka būs diskusijas ar nozari par šiem noteikumiem, kādi būs jaunie noteikumi šīs iepirkumos, un tur iespējams varbūt tās parādīsies citi termiņi.
Ko pati nozara piedāvās? Ja, runājot vēl par šiem līgumiem ar kartelu iesaistītiem uzņēmumiem, nu, tātad autotransporta direkcija ir gatava prasīt uzņēmumiem kompensāciju par zaudējumiem valstī, bet vai varam nonākt pie situācijas, ka arī šie uzņēmumi prasa kaut kādu kompensāciju par līgumu laušanu? Protams, arī šis riskas, šī riska sadaļa ir skatīta un vērtēta, ja teorētiskajā atkal situācijā konkurences padomes lēmums tiek atcelts, un vai tiek mainīti, nezinu, attiecībā uz konkurences padomes pieņemtajiem karteli iesaistītajiem dalībniekiem kaut kāds lēmums, un tiesa atzīst, ka iespējams kāds no viņiem, nu, teiksim tā, nav bijis vainīgs, jā, tad, ja mēs laužam līgumu nesagaidot šo tiesas vērtējumu, pirms termiņā izbeidzam līgumu, tad attiecīgi karteli iesaistītie uzņēmumi var prasīt ieguldījumus, ko viņi veica, attiecībā uz autobusiem un negoto peļņu. Mēs atkal esam pareikinājuši, paņemot tikai pa pamatu tos ieguldījumus, kas attiecināmi ir uz autobusiem, neskatāmies visu pārējo un paskatījāmies plānoto peļņu uzņēmumiem, jo uzņēmumi cenā ir iekļauši šīs peļņas procentu, tad šobrīd tās aplēses ir aptuveni 70 miljonu vērtē. Prasība pret autotransporta direkciju, kas varētu būt skaidrs, ka tiesas, tas ir atkal jautājums tiesas procesam. Bet tas ir tātad tikai tajā gadījumā, ja tiesa apstiprina, ka tas kartels patiešām ir bijis. Ja tiesa apstiprina, ka kartels nav bijis, tad mums prasība pret valsti parādās. Jā, tieši tā. Bet, nu, ja tiesa atzīst, ka konkurences padome ir kļūdījusies un nekāda karteļa nav bijis, tad tie līgumi paliek spēkā un dzīvojam kā līdz šim? Nu, jāsaka tā, ja nav bijuši, tad līgumiem būtu jāpaliek spēkā, jo tad skaidrs, ka tiesiskajā valstī mēs nevaram uzņēmumiem attiecīgi atņemt šo iespēju strādāt. Ja tiesa pasaka, ka kartelis ir noticis, tad direkcija tajā brīdī lauž līgumus, un kā es teicu, ir tie vairāk instrumenti attiecībā arī uz zaudējumu pieciņu, ko mēs izmantosim. Autotransporta direkcija gatavo priekšlikumus izmaiņām normatīvajos aktos, kas dotu plašākas tiesības pasūtītajiem vērsties pret negodīgajiem uzņēmumiem, arī jau noslēgt līgumu gadījumā. Ko no šādas situācijas vispār varam mācīties, ko no šādas situācijas ar pārvadātāju karteli varam mācīties, ko var uzlabot likumdošanā un līguma slēgšanas jautājumos? Protams, kad es nezinu, ko var uzlabot likumdošanā, mēs neesam iepazīstināti ar šiem priekšlikumiem, kas tiek gatavoti, bet mēs labprāt iepazītos ar viņiem, bet uzlabot, protams, ka var, un tas pats līgums, šī te, atrunāt līgumā šīs te situācijas, kā rīkoties pasūtījumam gadienā, ja tiek konstatēts šādas te negodīgi pārdātāja rīcības. Jo mēs arī esam kā nozari ieinteresēti, lai izskaustu no nozares negodīgus spēlētājus. Kādi ir šie priekšlikumi un vai jūs iepazīstināsit arī dzen asociāciju? Noteikti un absolūti šis, es teiktu tā, ka mums ir jāskatās ārpus tikai sabiedriskā transporta nozares rāmi. Skaidrs, ka pēdējos gados karteļu jautājums ir satricinājis gan mūvniecību, gan vieglu automašīnu iepirkumu jautājumus, gan arī sabiedriskā transporta un radīt tikai regulējumu, kas būtu attiecināms uz sabiedrisko transportu, nav racionāli. Ir kopā un jāliek galvas pilnīgi visām nozarēm, iesaistītām pusēm, konkurences padomu, iepirkumu uzraudzības birojas, dažādu veidu asociācijas, lai mēs rastu piemēroto risinājumu visām nozarēm. Jā. Tas, ar ko mēs noteikti nāktu klajā kā priekšlikums, ir izstrādāt vienotus standartus iepirkumu līgumiem, kas būtu attiecināmi un pasargātu gan pasūtītāju, kuros būtu šī tie pamatprincipi, postulāti, kas ir kādā formātā mēs varam aizsargāt pasūtītā intereses iestrādāt. Tie var būt līgumi būvniecībai, atsevišķi pakalpojumi, atsevišķi līgumi precēm, bet šo formu padarīt pa tādu standartizētu un pasūtītājiem izmantojumu. Obligāti izmantojumu vai ar tiesībām, to jau tālāk varam diskutēt. Noteikti būtu jāparedz publiskajā iepirkuma likumā tātad šīs te tiesības atkāpties, kad ir pieņemts šāds lēmums. Viennozīmīgas tiesības, nevis skatīties, kas ir noticis iepirkuma slēgšanas brīdī, bet nu, fokusēties uz to, kas ir noticis tālāk. Mūsu skatījumā būtu skatāms arī jautājums par
ieturējumiem, ko varētu veikt jau brīdī, kad ir konstatēts konkurences padomes pārkāpums, līdz brīdim, kamēr tiesa nolem, lai rezultātā valstī nebūtu jānāk dubultā un jāsāk procesi par ieturējumiem, zaudējumiem attiecīgi pēc tam, kad jau viss ir noticis un iespējams uzņēmums arī jau bankrotējis un iespēja atgūt šos te zaudējumus tuvojas nulē. Tā kā tie varianti ir, bet tā kā es teicu, neskatamies tikai uz sabiedrisko transportu, paskatamies uz jautājumu plašāk un te prasās diskusija un Saime ir uzdevusi ministru kabinetam 3 mēnešu laikā nākt klajā ar priekšlikumiem un redzējumiem attiecībā uz šādiem jautājumiem. Mums ir informācija, ka arī konkurences padomē ir savs redzējums, ko vajadzētu nostiprināt attiecībā uz valdes atbildībām šādos jautājumos un piedziņu un zaudējumiem. Tā kā es domāju, idejas ir, galvas jāliek visiem kopā. Te nav, mēs neesam pretējās pusēs šajā gadījumā. Es domāju, ka mēs esam vienā laivā un šī laiva ir jāsakārto tā, lai mēs varētu peldēt turpmāk arī. Pieskaroties arī vairāk praktiskajai pusē gadījumā, ja līguma ar kartali iesaistītiem uzņēmiem tomēr nu, kaut kad agri vai vēl tiek lausti, vai autotransporta direkcijai ir plāni B un C, vai šādi plāni top, lai pasažiera autobusa satiksme kaut kur reģionos neapstātos vispār? Tas ir primārais, tas pat nav plāns B un C. Plāns A ir nodrošināt pakalpojumu nepārtrauktību. Pāri visiem mūsu lēmumiem stāv pakalpojumu nepārtrauktību, lai nekas nekur neapstājās. Ir aptaujāti pārvadātāji par pieejamiem resursiem, ir uzrunāti arī Igaunijas kolēģi un Lietuvas kolēģi. ASAP resursu nav tā, lai nodrošinātu pilnīgi visās 7 maršrutu tīkla daļās vai 5 maršrutu tīkla daļās, ja mēs par 2 vidzemes daļām runājam atsevišķi. Noteikti tie resursi būtu tajā brīdī, ja mēs slēgtu jau ilgtermiņa līgumus, tātad kaut kāds nākotnes konkurss parādītu to iespēju, un es domāju, ka konkurence arī būtu. Ir izstrādāti gan A, gan B varianti, gan C, ko mēs daram situācijās, ja tomēr līgums ir jālauž. Neizslēdzam tādu situāciju, ka līgumi varētu tikt lausti, atrodot pilnīgi citu juridisku iemeslu, kas nav saistīts ar kartali, jā, jo ir arī sankcijas, ko mēs piemērojam, ir arī sodu sistemātiskums, kas var novest jebkuru līgumu pie tā, ka viņš var tikt izbeigt pirms termiņa. Tā kā arī šādos gadījumos mums ir šis AB variants, ko mēs daram. Tātad tik pieminēts jau tas, ka no autotransporta direkcija ir vērsusies pie Igaunijas un Lietuvas pārvadātājiem, lai noskaidrotu viņu interesi un iespējas veikt pārvadājumus Latvijā vai tiešām visi Latvijas resursi pasažieru pārvadājumu jomā ir izsmelti, ka ir jāķers pie kaimiņu valstu resursiem. Visi resursi nav izsmelti. Mēs esam aptaujājuši arī pilsētas pārvadājumus, jo, ja mēs skatāmies uz šo te problēmu kopumā, tad viena daļa šie pārvadājumi tiek izpildīti pie Rīgā, kur būtībā šie pārvadājumi dublējās ar Rīgas satiksmes pakalpojumu sniegšanu daļu. Līdz ar to ir šeit diezgan kompleks jāpaskatās uz šo problēmu. Tanī brīdī, ja ir šī X stunda un ir jānodrošina ārkārtas situācijā, jāuzskata, ka tā būs ārkārtas situācija. Un ārkārtas situācijā nekad nebūs tā, kad viss būs tā kā, tiksim, ilgtermiņa līgumos, kur ir pakalpojums sniedzējs apņēmies pildīt no A līdz Z visus pakalpojumus. Bet resursi ir pieejami, tomēr arī šeit Latvijā pietiekami. Un kā jūs būtībā par šo transportu runājot, jo viens no būtiskākiem argumentiem ir šis transports, tad tur mēs kā asociācija nesaredzam problēmu. Protams, nav stāsts par to, kad rītā ir vajadzīgs. Ir stāsts par to, kad loģiski saliekam visu to ceļu un tad arī tā arī rīkojamies, kā mēs esam salikuši šo ceļu. Protams, pieminētā 10 gadu līguma, ilgtermiņa līguma, un tas ir pavisam cits stāsts, bet šeit ir jāsaprot, ka nu, ir ārkārtas situācija un jārīkojās uz īstermiņa laikiem. Bet, nu, jūšnieks kungs saka, ka mums nu, arī ir savi resursi, ar tiem resursiem mēs varam nosekt visu, ja? Ja mēs izslēdzam šos 3 uzņēmumus, taču nē.
Es domāju, ka nevar novest līdz ārkārtas situācijai. Ja? Situāciju nevar novest līdz tādam, ka mums pilsētas tipa autobuss ar zemo grīdu brauc šobrīd laukos, kas nav atļauts. Ja? Skaidrs, ka daļu no maršrutiem, mēs arī skatāmies, ka daļu no maršrutiem pierīgā, tas pats Mārupes virziens, Ķekavas virziens varētu tikt nodrošināti ar to pašu zemās grīdas un ar pilsētas palīdzību. Bet neaizmirstam, ka lielākā daļa no viņiem tomēr brauc tādu klasisku starppilsētu vai klasiskas vietējās nozīmes maršrutus, kur šie zemās grīdas autobusi nemaz nav atļauti. Tā kā ir kaut kāda informācija nozarē, mums ir kaut kāda informācija, noteikti nu, jānāk kopā un jārunā par tiem redzējumiem. Es noteikti atkārtošos, bet mēs neesam dažādos ierakumu laukumos. Jā, mēs esam vienā nozarē, kuru ir šobrīd, kurā ir turbulence, kur ir jāsakārto. Jā. Vai tas būs automātiski ar līguma laušanu sakārtojums? Noteikti šajā brīdī daļēji es teiktu, ka nē. Jā. Ir primāri saprast, kā mēs varam nodrošināt sabiedriskā transporta pakalpojumu nepārtraukt. Un viena replika tas, ka tas, kas ir ļoti slikts, ka šobrīd mēs ar šiem te līgumiem esam pacēluši ļoti augstu šo kvalitātes latiņu. Un īpaši attiecībā uz cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Šie autobusi ir pielāgoti cilvēkiem ar invaliditāti, šie autobusi ir pielāgoti vairedzīgiem, vaidzirdīgiem. Jebkurš īstermiņa risinājums nozīmē, ka mēs atkāpjamies uz kādu gadu, diviem, pat trīs, kamēr noris konkurss, uz kvalitāti, kas ir krietni zemāk. Ar to mums arī jārēķinās, un šis arī ir kā riska faktors mūsu pusē skatāms ja, un vērtējums, ka mēs nevaram atkāpties jau no tās latiņas, kuru mēs esam pacēluši. Un teikt, nu, tagad jūs vēl divus, trīs gadus pagaidiet, kamēr mēs pielāgosim savu nozari jūsu vajadzībām. Ja. Nē, šie cilvēki ir pietiekami ilgi gaidījuši jau līdz šim, kamēr mēs nonāksim līdz tādam apjomu, kāds autobusu skaits ir pielāgots. Tā kā es domāju, ka ar viņiem arī nevajadzētu riskēt. Kas līgumu laušanas gadījumā notiek ar kartelīm iesaistīto uzņēmumu pirmkārt šoferiem un otrkārt ar autobusiem? Nu, es pieļauju, ka šoferi noteikti darbu atradīs, jo šoferi trūkst, bet kur šie uzņēmumi liks lielu autobusu skaitu? Man jau nav informācija šobrīd, kā šie autobusi ir, vai viņi ir īpašumā šiem uzņēmiem vai nav īpašumā. Un tas ir, no tā ir atkarīgs, kur šie autobusi tālāk tiek izpildi šiem autobusiem. Man tāda informācija nav, bet ja mēs pieņemam, kad viņi būtu bankas īpašumā pāriet, ja teiksim tāda situācija notiek, tad, protams, bankas nav interesētas, ka šī tehnika stāv pie žoga un būtībā viņi tika likt lietā. Protams, ir šeit es gribu tomēr akcentēt netik daudz šo te autobusu, jā, mēs esam pasteigušies tās kvalitātes prasības, varbūt bišķi pa lielu nolikuši, bet tas jau nenozīmē, ka ilgtermiņā turpmāk nebūs atkal šī pakalpojuma kvalitāte neatgriezīsies. Tas būtu to nenozīmē. Bet es šeit vairāk tomēr satrauktos par šiem autobusu vadītājiem, jo ar to gan varētu būt problēma. Es nesaku, ka nopietna, bet šeit ir divi aspekti. Šeit ir viens aspekts tas, ka ne vienmēr visi šie te autobusu vadītāji pāries uz citu uzņēmumu, ja gadienā šī apkalpojuma teritorijā sāks cits pašie pārdētājs apkalpot. Un otrs ir šis atalgojums, kāds tiks piedāvāts atalgojums. Jā, kāpēc varētu nepāriet uz citu uzņēmumu? Kādu tur būtu iemesli? Nu, tas tāpēc, ka viena daļa jau ir cilvēka pensijā, kas strādā šajos uzņēmumos, un tomēr cilvēks varētu izvēlēties, ne, tad es labāk tomēr vai es beidzu savus gaitas, un es vai es citā jaunā uzņēmumā nesaku. Tas viens kā piemērs varētu būt, jo mums šis te īpatsvars virs 55 un uz augšu vadītāji ir diezgan liels, un arī pensionētie šoferi mums ir diezgan liels īpatsvars, kas šobrīd nodrošina šos pārvadājumus. Kāds šobrīd ir tendences jautājumā ar šoferu trūkumu vai kas pēdējā laikā uzlabojas vai situācija ir tikpat drūma kā iepriekš? Tikpat drūma viņa droši vien, ka nav, mēs skatāmies caur reisu neizpildu, jā, jo mēs, tas ir tāds kvantitīvs rādītājs, pēc kā mēs varam izmērīt, vai reisi tiek izpildīti un resursi ir pietiekami. Reisu neizpilde ir ļoti minimāla un tiešām saistīta ar autobusu vadītāju slimošanu, ar ceļa stāvokli. Bet skaidrs, ka nozarē ir problēma, skaidrs, ka tas vecums, kādā šobrīd lielākā daļa no autobusu vadītājiem ir tuvu vai virs jau pensijas vecuma, un mums
ar steigu jādomā risinājumi, kā mēs atjauninam. Vēl daudzi. Viena interesanta lieta, par ko es gribēju pajautāt, redzīju noslēgumā, pirms nedēļas valdību atbalstīja akumulātoru bateriju elektrovilcienu iegādē nepieciešamo priekšfinansējumu līdz 74,4 miljoniem eiro. Kas šobrīd notiek jautājumā par šo bateriju vilcienu iegādi, cik tālu ir tikts? Bateriju vilcienus pērkam, nu, valdība ir atbalstījusi arī finansējumu. Pagājušajā gadā autotransporta direkcija ir noslēgusi pirmo iepirkuma kārtu un izvēlējusies trīs ražotājus. Tas ir Škoda, Kafs un Štadlers. Viens no trim būs bateriju vilcienu piegādātais. Šobrīd norit darbs pie otrās iepirkuma kārtas. Šajā pavasarī tiek sludināts otrā kārta. Plānojam, ka līgumu varētu noslēgt līdz gada beigām un attiecīgi 26. Gada vasarā mums būtu jābūt piegādātiem pirmiem 9 vilcieniem. Un kas notiek ar posmu Rīga-Bolderāja dzelzceļa maršruta izveidi? Tur arī kaut kāda virzība ir? Darbs notiek, stacija tiek viss elektrificēts, arī stacija tiek būvētas un sakārtotas, un tur tas notiks pat ātrāk nekā mums būs bateriju vilcieni, un tiek meklēt arī risinājumi, ka mēs varētu kaut kādu projektu jau pirms šiem bateriju vilcieniem palaist šajā posmā, kas apkalpotu Rīga-Bolderāja, Bolderāja Jugla apkaimi. Nu, jūs skatu punktu varbūt, vai šie vilcieni būtiski uzlabos sabiedriskā transporta pieejamību, vai tomēr nu, risinās situāciju reāli tikai pierīgā? Būtiski neuzlabos, tāpēc, kad viņi jau tiek nomainīti, viena daļa nomainīs esošos dīzeļu vilcienus, un ja mēs runājam par Bolderājas virzienu, tad man īsti nav saprotams, kāpēc šāds politisks lēmums tika pieņemts, jo diezgan labi šobrīd Rīgas satiksme tiek galā ar šo te pažieru pārdāšanu no Bolderājas, un kā mēs zinām, tur šobrīd nekursē vispār vilciens uz turienu. Tā kā mums īsti nav saprotams, kāpēc tāds virziens tika izvēlēts. Vēl mazliet laika ir par šo Bolderājas jautājumu. Tad jūs uzskatāt, ka tomēr vajag šitā dzelzceļa līnija uz Bolderāju? Nu, noteikti. Tur ir pamatos ir veikti gan aprēķina, gan plūsmas aprēķina. Tas ir stāsts attiecībā uz atvesaļošanas noturību plānu īstenošanu, zaļināšanu Rīgas un Rīgas apkaimes. Mēs tiešām atsakamies no dīzeļiem, kas ir autobusi, mēs tiešām atsakamies pakāpeniski no dīzeļiem, kas ir vilcieni, un mēģinam rast risinājumu, kas ir zaļāks, vidēji labvēlīgāks un CO2 izmešus mazinošāks. Tā kā noteikti tā ir ļoti laba perspektīva sākt ar Sigūdu, kur mēs daļu, kur nav elektrificēta daļa, braucam ar bateriju vilcieniem, bet šī bateriju vilcienu tāda jauda tiek skatīta jau plašāk. Mēs paskatāmies, mēs arī šobrīd esam kopā ar satiksmes ministriju darba grupās izveidojuši arī plānu attiecībā uz citām līnijām, kas nav elektrificētas. Ko mēs varam darīt? Varbūt mēs varam neieguldīt tik liels līdzekļus elektrifikācijā jau un attiecīgi izmantot šo te bateriju vilcienu kā iespēju aizvietot dīzeļus arī nākotnē pakāpeniski. Ja, par šiem plāniem tad mēs varam arī varbūt kādā citā raidījumā parunāt. Daudz ko šodien arī nepaspējām izrunāt, bet jebkurā raidījumā saku paldies raidījumu viesiem. Nākamais Sprieder Delfī raidījums ētrā rīt. Tajā runāsim par bebru radītajiem postījumiem Rīgā un plāniem tos medīt ar slazdiem. Šodien paldies, ka skatījāties. Uztikšanos! We'll be right back.